Gada laikā apvidvārdu talkā reģistrēti tūkstošiem vārdu no visas Latvijas, un to vidu arī tādi, kuri neparādās nevienā vārnīcā, piemēram, vārds mūksts. Ko tas nozīmē un no kurienes tas cēlies? Skaidroja Dāvids Freidenfelds. Atzīmējot valodnieka Jāņa Endzelīna 150. Dzimšanas dienu, šodien Latvijas Universitātes lielajā aulā sveikti pagājušā gada čaklākie apvidvārdu meklētāji. Bet kā pienāks atzīmējot ieguldījumu latviešu valodā, vispirms dziesmas dažādos latviešu valodas dialektos. Šis ir augšzemnieku dialekts. Apvidvārdu talkā cerēts savākt līdz 1000 vārdu. Atsaucība bija liela un reģistrēti vairāk nekā 15 000 vārdu. To vidū arī tādi, kas seni, bet nekur nav bijuši reģistrēti. Mēs konstatējām arī tādu vārdu šajā apvidvārdu talkā, kas nav reģistrēts joprojām nevienā vārnīcā, bet izrādījās, ka daudz to zina un daudz to lieto. Tas ir mūksts Varakļānu pagastā. Un vārda mūksts nozīme ir cilvēks, kurš strādā vēl pēc saules rieta. Talks laikā reģistrēt arī jaunu vārdu savārstību. Man šķiet, ka jauns vārds, jauns darinājums, kas varbūt ir tikai pagaidām varbūt ģimenē lietots, varbūt vienā pagastā tikai, un īsti tādu apviņvārdu funkcijas nav ieguvis. Bet es pamanīju tādu vārdu dukūdens, tas ir enerģijas dzēriens jaunām reālijām, tad izdomā jaunas nosaukums no vietējiem vārdiem. Īpaši ražīgi bija Rēzeknes novada pagasti. Tur ir ļoti cītīgas apvidvārdu vācējas, Silvija Astere un Ilga Rudoviča, un tur tiešām vairāk 1000. Reģistrēt arī plašāk pazīstami vārdi kā pencis, jeb kartupeļa biezenis, un knipgalis, jeb maizes kukuļa galiņš. Šodien vairākārt tika uzsvērts, ka valoda ir dzīva, kamēr to lieto, un valoda ir nemateriālais mantojums, kuru spēcīgu pārnes no paaudzes paaudzē. Atzīmējot valodnieka Jāņa Endzelīna 150. Jubileju, šodien arī atklāta viņam veltīta pastmarka. Dāvids Frenenfelds, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.